Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Matejs 17. Nodaļā. Pēc sešām dienām Jēzus ņēma sev līdzi Pēteri, Jēkabu un Jāni, viņa brāli, un uzveda to savrup kādā augstā kalnā, un viņš tapa pārveidots to priekšā, viņa vaigs mirdzēja kā saule, un viņa drēbes tapa baltas kā gaisma. Un redzi tiem parādījās Elija un Mozus, tie sarunājās ar Jēzu. Un Pēteris vērsās pie Jēzus un sacīja, kungs, šeit mums ir labi, ja tu gribi, es šeit uzcelšu trīs teltis, vienu tev, vienu Mozum un vienu Elijam. Kad viņš vēl runāja, redzi spoši padebesis to sapēnoja, un pēkšņi balss no padebeša atskanēja, šis ir mans mīļotais dēls, uz ko man labs prāts, klausiet viņu. Mācekļi to dzirdēdami ļoti nobijušies krita uz sava vaiga. Jēzus pienāca tiem klāt un pieskāries teica, celieties un nebaidieties. Acis pacēluši tie vairs nevienu citu neredzēja kā vienīgi Jēzu. Kāpjot no kalna lejā, Jēzus tiem pavēlēja. Nestāstiet nevienam par šo redzējumu, kamēr cilvēka dēls nebūs uzcēlies no mirušajiem. Tā kunga evaņģēlijs. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Svētī mums Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kā saprast šo stāstu? It kā parasts notikums, norādīts pat nedēļas laiks, kad tas notiek, minēti vēsturiski personāži un neviens vien, bet kopumā visai drīz stāsts ievirzās visai brīnumainā gultnē. Jēzum parādās mirušie Mozus un Elija, viņš ar tiem sarunājas, skan balss no debesīm. Šo stāstu mēs bieži vien cenšamies uztvert burtiski, taču daudzu grāmatu autors bīskaps Džons Šelbijs Spongs ir citādākās domās. Viņš uzskata, ka evaņģīlija ir tikuši rakstīti jūdu stāstu stāstīšanas tradīcijā. Tie ir pārpārēm pilni ar vecās derības simboliku, vēsturi, tēliem. Taču tad, kad jūdu vidē dzimusī kristietība sāka izplatīties ārpus šīs vides, tā lielā mērā pazaudēja sākotnējo spēju lasīt šo stāstus tā, kā tie tika rakstīti, kā līdzības un metaforas. Vienīgais, kas atlika, bija šo stāstus lasīt burtiski. Taču zaudējot vērību pret šajos stāstos atrodamo vecās derības tēlaino metaforisko simbolisko dziļumu, kļūst grūti pilnībā saprast šo stāstu vēstījumu. Šodien mazliet mēs pamēģināsim kādu eksperimentu. Protams, savā ierobežotībā, bet ar vienu acu tā kā paskatīsimies uz šo apskaidrošanu stāstu tā, kā varbūt uz to raudzējās pirmie tā lasītāji. Pēc sešām dienām ir rakstīts. Tik uzkrītoši datējums. Ar to sāka šis īpatnējais stāsts. Raugoties uz pirms tam evaņģēlijā rakstīto šim datējumam nav jēgas, jo nekas tāds pirms sešām dienām nenotika, vai no tā sāktu kādu skaitīšanu. Evaņģēliju stāsti nav dienas grāmatas un kalendāri. Starp stāstiem evaņģēlijos paiet nevis dienas, bet pieredzes. Taču, ja paraugamies vecā derībā ebreju bībelē, cipars 6 sāk iezaigoties pazīstamākās krāsās. Sešās dienās Dievs radīja pasauli pirms 7. Mitējās no visa darba, ko bija darījis. Kā dzirdējām pirms brīža, 6 dienas mākoņi apkvāja Sīnaja kalnu, pirms Dievas uzrunā Mozu no mākoņiem. 6 dienas un kalns, lūk šie tēli jau ir pietiekami, lai evaņģēlija klausītājiem iedegtos sarkanā signāla lampiņa, un viņos varētu rasties nojauta, ka kaut kā šim Jēzum ar Mozu ir kaut kas kopīgs, kaut kas svarīgs viņu saist. Arī šī stāsta norises vieta, zīmīga kalns,
Galilejas topogrāfijā jūs šādu kalnu neatradīsiet. Katrs kalns, kur jūs gribētu dabā atrast kā kalnu, uz kura Jēzus tik apskaidrots, būs nepareizs, jo šāda kalna dabā nav. Kalns, kurā Mata evaņģēlijā uzkāp Jēzus, nav atrodams pasaules kartēs, bet pieredzē, jo tā ir Dieva klātbūtnes virsotne, kurā uzkāp Jēzus, mīlestības virsotne. Jēzum šis kalns, tāpat kā Mozuma Sīnaja kalns, ir Dieva atklāsums vieta. No evaņģēlija klausītājiem parādās tā kā vēl viena tāda savāda nojauta. Nu, izklausās, ka stāsts par Jēzu kalnā ir pārsteidzoši līdzīgi stāstam par Mozu kalnā. Vai varētu būt, ka Jēzus mums tagad varbūt ir kaut kas tas pats, kas iepriekšējām paudzēm mūsu tēviem bija Mozus? Un jā, stāsts par Jēzu kalnā ir stāsts par Mozu. Tikai jaunos tēlos, jaunā veidā, jaunā oktāvā, kurš gan nepazīst stāstu par Mozu, pirmā gadsimta evaņģēlija klausītāji varēja jautāt šo stāstu par Mozu, kura seja staroja kā gaisma, kad viņš kāpa lejup no sarunas ar Dievu Sinaja kalnā ar baušļu plāksnēm rokās, un kā visi to redzot izbijās un baidījās viņam nākt klāt, un re, ar Jēzu notiek tāpat, Viņa seja staro kā gaisma, bet mācekļi nobīstās un apjūk. Starojošā gaisma, šīs mīlestības klātbūtnes zīme, ko cilvēku kāds nemaz nevar redzēt, tāpēc Jēzus šķita tā pārvērties. Varbūt tā pārvēršas cilvēks, kurš pieredz, cik ļoti viņu kāds mīl. Nu gan, evaņģēlija klausītājiem tas jau ir pavisam skaidrs. Jēzus ir jaunais Mozus. Tā ir. Tikai mums tas nav, ne tikai skaidrs. Mēs pat nesaprotam, ko tas nozīmē. Nu un kas, ka Jēzus ir jaunais Mozus? Kas no tā mums? Jēzus, Mozus, kāda tur atšķirība? Par ko vispār ir raidījums? Tā ir taisnība. Tas nav skaidrs mums un kļūst neskaidrs jau dažus gadsimtus pēc tam, kad šie stāsti tika uzrakstīti, ka tie bija zaudējuši savu sākotnēju auditoriju, pirmās ebreju kristiešu kopienas, kurām šie stāsti tika rakstīti un kuriem tie kaut ko nozīmēja. Ebreju, kas šo stāstu lasītu vairs nebija, bet tie, kas kļuva par kristīgās draudzes vairākumu pēc viņiem, par to visu jau neko daudz nezināja. Viņiem nekas cits neatlika, kā sākt šo un daudzus citus stāstus tvert, tā kā tie rakstīti, burtiski. Bet ir vēl viena lieta, kas varbūt arī lielajam vairamam no mums nav zināma. Ka evaņģēlija tika sākti rakstīt pēc tam, kad mūsu ēras 70. Gadā romieši bija nopūstījuši Jeruzalemi un templi un izdzenājuši uz visām pusēm arī pirmo kristiešu draudzes. Tas bija neaptverams zaudējums un posts, un tā iemesls bija gadu desmitiem krājies naids, radikālo ebreju kaujinieku zelotu un romiešu starpā. Bija sāktas partizāņu cīņas, un vienā brīdī romieši pieņēma lēmumu tikt galā ar šo dumpiniecisko tautu. Un tas, ko viņi izdarīja, bija apmēram tas pats, ko piedzīvoja 45. Gadā Berlīna vai Dresdena. Viss tika sagrauts, ieskaitot templu. Bet tas, ka templis bija sagrauts, tā nebija tikai arhitektoniska bēda vai finansiāls zaudējums. Tā bija fundamentāla garīga krīze, jo tikai templī varēja kalpot Dievam. Kā tagad kalpot Dievam? Kādus jaunus ceļus un veidus var atrast? Tā vajag cilvēks to nemaz nespēj iztēloties. Tempļa taču vairs nav. Tas ir viss cauri. Protams, jau iepriekš jūdu vidū bija spriedze. Vecie jūdi, kas pieturējās vīčinējai mācībai un praksei, un tā saucamie jūdi protestanti, kristieši, kur uzskatīja, ka Jēzus ir Mesija, kas vedīs Izraēlu pretī labākai nākotnei. Kad izpostīja templi, daļa jauno jūdu domāja, ka posts ar templi ir kā Dieva sots par to, ka pārējie nav akceptējuši Jēzu par Mesiju, un tas, protams, attiecībām par labu nenāca. Vecie centās kaut kādu kārtību radīt esošā tukšuma vietā, bet jaunie kristieši jūdi sāka ļoti uzsvērt, ka Jēzus pats ir jaunais templis.
Viņš ir tas jaunais templis, kas stājās izpostītā vietā. Un mums jāsaprot, ka stāsts par Jēzus apskaidrošanu rodas tieši šādā ietvarā, šādā kontekstā. Tāpēc to nevar saprast burtiski. To tiešām nevar saprast burtiski, jo nevar saprast tad visu šīs stāsta dziļumu. Un Matejam tas bija ļoti, ļoti, ļoti svarīgi. Jūdiem pazīstamā valodā un pazīstamos tēlos no ikdienas un vēstures atklāt, ka Jēzus ir Dieva Mesija, Dieva sūtītais. Tāpēc ir šī gaisma, tāpēc ir kauns, tāpēc ir Mozus un Ēlija šie divi jūdu varoņi. Jēzus apskaidrošanas stāsts ir nevis stāsts par to, kas notika, bet par to, ko Jēzus nozīmē, kāda ir viņa loma. Mozus, ticības tēvs un Ēlija praviešu tēvs runā ar Jēzu, un pēc tam Dievs piekodina klausīt Jēzu. Abi, Mozus un Ēlija, kuru kapa vietas nav zināmas, ir kopā ar tādu pašu trešo. Bet tagad ir jāklausa Jēzus, nevairs Mozus, nevairs Ēlija, bet Jēzus. Un ar šo stāstu, stāsts par Jēzu nu ir daļa no lielā jūdu stāsta. Jēzus stāsts nu ir iekšā tajā, kas ir jūdu lielais stāsts un vēsture. Un jūs saprotiet vienu lietu, ka ziņa, ka Jēzus ir jaunais Mozus, Jēzus ir jaunais templis. Tā ir neiedomājams cerības zīme tādai tautai, kas ir izkaisīta, izdzenāta, satriekta, kuras templis ir sagrauts, kurai zeme ir atņemta. Visa Mozus lieta ir pa galam. Nekas vairs nav palicis, ne akmens uz akmens. Bet nē, šis stāsts saka, mums ir jaunais Mozus. Mums ir jaunais glābējs. Tas vedīs mūs pretī jaunai apsolvītai zemei Dieva valstībai. Viss tomēr var būt citādāk mums un visur šajā pasaulē. Katram cilvēkam, pie katra cilvēka dzīves, šis stāsts vēstī, ka viss var būt citādāk, ne tā, kā tev tagad izskatās. Toreiz tas bija skaidrs šo stāstu dzirdot, ka ja Jēzus ir jaunais Mozus, tad romiešiem nepieder pēdējais vārds. Ar viņiem nebeidzās vēsture. Templis ir sagrauts, bet vai dzīvo jaunais templis? Dievs visu dara jaunu. Viss var būt citādāk, un nekas nenomirst pavisam. Neviens nenomirst pavisam. Jēzus ir jaunais Mozus, viņš ir Dieva templis, un tā ir tāda cerības un ticības pakāpšanās līdz šim neiedomājamā pakāpē. Un jūdiem, Mateja evaņģēlija pirmajiem klausītājiem, šo stāstu dzirdot, tas bija skaidrs. Tas bija cerības un pestīšanas stāsts. Un šajā brīdī, kad mēs to atveram, ko viņiem nozīmē šis cerību pārpilnais stāsts, arī mēs iegūstam kādu pilnīgi jaunu un varbūt nekad tā īsti neapzinātu nervu, ko šis stāsts mūsos vēlas aizskart. Tas nav stāsts par kādu īpatnēju gadījumu un to, ka Jēzus kontaktējas ar mirušiem. Tas ir stāsts par augšām celšanos, par to, ka nekas nav beidzies, par to, ka tur, kur mums likās, kur ir kaps un nāve, tur dīkst tās pasaules asne, kura vēl tikai nāks. Šis stāsts varbūt robežojās ar to sajūtu, ko varbūt daudz no mums atvēra. Nu, piemēram, kad pirmo reizi kādi ar sarkanbaltu sarkano karogu nāca pie brīvības pieminekļa. Kad vēl nemaz nebija zināms, ar ko un kā tas viss var beigties. Tā bija tā sajūta, ka viss var būt citādāk. Nav jāpaliek visam tā, kā tas ir. Nekas nav akmenī cirsts. Tai varai un tai vardarbībai neuzvarēt. Jo mums ir Jēzus, jaunais glābējs, klausīsim viņu, sekosim viņam. Šis stāsts ir par nedziestošu cerību un Dieva apsolvījumu piepildīšanos. Un klausīties šo stāstu varēja būt tā, it kā arī varbūt mūsu dzīvēs bija, ka kādi atkal sāka dzirdēt, ka pēc daudziem neziņas un apspiestības gadiem cilvēki atkal uzdrošinās klusi un varbūt vispirms pie sevis dziedāt Latvijas himnu. Un to klausoties arī tu sāc dūkt līdz, jo tu arī aptveri, ka tuvojās laiks, kad viss būs citādāk kā šodien. Lūk, tā bija tā sajūta, ko šis stāsts radīja. Jā, tā sajūta,
ko varbūt tad, kad tu stāvi nāves vidū, kaut kas tevī iemirdzās, kaut kas tevī sakustās, un tu aptver, ka visam var būt otra puse. Kāda puse, kas tevi uzrunā no nākotnes, kas tevi uzrunā no debesīm, no Dieva. Lūk, šī izjūta, grūti varbūt aprakstāmā, lasot šo stāstu pamazām nākamo paudžu kristiešu paudzēm izplēnēja. Pārsimts gadus vēlāk jūda bija pavicis pavisam maz, kā jau teicu. Viņu stāsti un himnas jaunajai paudzē vairs nebija aktuāls un pat varbūt pazīstams. Bija pat mēģinājumi izkaust no kristiešu svētajiem rakstiem visas saites ar jūdu tradīciju. Un Bībeli sāka lasīt nevairs jūdu, bet pagānu acīm. Un bieži vien nespēja tajos stāstos saskatīt tās sākotnējās nozīmes, tos simbolus, tos tēvus. Nekas neatlika, kā sākt šos stāstus lasīt burtiski un nereti arī skaidrot patvaļīgi, kā nu katrs saprot. Un to var salīdzināt ar tādu situāciju, ienāca prātā, kas iestātos, nu, piemēram, iedomāsimies, ja cilvēki vairs nesaprastu dzeju. Nu, viņi būtu aizmirsuši dzejot, lasīt dzejoļus, visi dzejnieki būtu nomiruši, un cilvēki vairs nespētu saprast viņu darbus. Un kādā jaukā dienā viņi atvērtu, piemēram, vienu Rainera Marijas Rilkes dzejoli un lasītu. Es dzīvoju lokos nenovīstošos, kas pār lietām top. Es varbūt to pēdējo nepiepildīšu, bet mēģināt gribu to. Ap Dievu šo sentorni lokus es metu, gadu tūkstošus metu skumš. Es nezinu vēl, vai es vanaks vai vētra, vai arī liels dziedājums. Cilvēki izlasītu, teiktu, aha, nu, šķiet, ka senāk cilvēki dzīvojuši lokos. Nu, ko tas īsti nozīmē, vēl nenoskaidrot, taču šie loki bija nenovīstoši, viņi nevīta. Nu, tātad tie laikam bijuši no kādiem augiem, kurus visu laiku vaistīja, lai viņu nevīstu. Nu, tas nebūtu skaidrs. Bet Dievs ir bijis kā tāds vec tornis. Bet cilvēki šķiet ir spējuši lidot un metuši ap šo torni lokus. Vai tie bijuši tie paši loki, uz kuriem viņi dzīvoja? Varbūt tās ir kādas vidojošas dzīvojamās sistēmas? Pie tam cilvēkiem šķiet esot bijusi tāda identitātes krīze. Viņi dīvainā kārtā nav varējuši saprast, vai viņi ir kā vanaks, vai vētra, vai kā dziedājums. Grūti saprotami cilvēki, grūti saprotama dzīve. Viņi varētu spriest par šo neizprotamo dzejoli. Jo saprotiet, tas ir nonsens. Jo tas nekādā veidā netuvina mūs tam, ko šis dzejols patiešām vēlas pateikt. Un varbūt tā ir arī ar daudziem Bībeles stāstiem. Un arī ar šo Jēzus apskaidrošanas stāstu. Nonākt pie šī stāsta oriģinālās nozīmes var tikai lasot to, kā eseju, kā dzejoli, kā stāstu. Un tad mēs nonākam pie tā, ko šis stāsts vienmēr ir vēstījis. No paša sākuma nevis pinamies paši savos skaidrojumos, kas bieži vien viss vēl tikai padara neskaidrāku. Šis stāsts ir ļoti paties. Daudz augstākā patiesības nozīmē nekā avīžu stāsti vai ziņu fórumi. Tikai pie šīs patiesības var nonākt meklējot, kas bija sākumā, kas bija tas gars, kas bija tas novūks, kas bija tas nodoms šo stāstu rakstot. Un tikai tad, kad tu esi šos patiesību atklājis, šie stāsti iezaigojas nebijušās krāsās un kļūst par Dieva apsolījumu un pestīšanas vēstnešiem, cerības stāstiem, no kuriem dzīvo mūsu dvēseles. Arī šis stāsts par Jēzus apskaidrošanu kaunā. Šodien mēs maz iedziļinājāmies šī stāsta detaļās, bet varbūt to arī nevajag vienmēr darīt. Dažkārt, kad dzirdi kaut kur dziedam himnu, ir vienkārši jāsāk dūkt līdz. Dažkārt, kad dzirdi kādu iedvesmojošu cerības stāstu par to, ka viss var būt citādāk, ka Dievs ir klātesošs, ka mīlestība uzvarēs, tev vienkārši ir jāsāk dūkt līdz. Dziesmu par gaismu, kas spīd katrā cilvēkā, par to, ka tas, kas bijis pagātnē, nav miris un beidzies, tāpat kā Mozes un Elī, par to, ka katrs esam Dieva mīļais bērns, un ka ieklausoties Jēzū, sakojot viņam,
dodot Dieva mīlestībai ceļu mūsu dzīvēs, turpinot mīlēt citus tā, kā viņi varbūt paši nespēja sevi un savu dzīvi mīlēt, mēs tiešām varam sākt kaut ko redzēt, kaut ko pamanīt. Redzēt nevis tikai to, kas sev zem kājām, nevis tikai to, par ko lauzam galvas un satraucamies šodien, bet redzēt kaut ko no nākotnes, redzēt lielos mērogus, lielo jēgu, redzēt tā, it kā mēs būtu pakāpušies augstā kalnā un ar šo redzējumu dzīvot un to īstenot, redzēt visu ceļu, kas mums jāiet, un ļaut vai sirds to redzot piepildās ar prieku. To juta, man šķiet, pirmie evaņģēlija lasītāji. Un ja viņi to, kā man šķiet, juta, tad kas var traucēt to sajust arī mums? Amen.